Apustuļu darbi 14. nodaļa. Ikonijā Pāvils un Barnaba iegāja jūdu sinagogā un tā runāja, ka ļoti daudz sāk ticēt, gan jūdi, gan grieķi. Bet jūdi, kas neticēja, kūdīja un ieļaunoja pagānu sirdis pret brāļiem. Tomēr Pāvils un Barnaba vēl diezgan ilgi tur palika, drosmīgi sludinādam kungu, kas savu žēlstības vārdu apliecināja, likdams caur viņu rokām notikt zīmēm un brīnumiem. Un ļaudis pilsētā sašķēlās, citi bija ar jūdiem, citi ar apustuļiem. Kad jūdi un pagāni ar saviem vadoņiem jau grasījās viņiem uzbrukt, lai viņus varmācīgi pazemot un nomētāt akmeņiem, viņi to paredzēdami aizbēga uz Likaunijas pilsētām, Listrām un Derbi un to apkaimi, un sludināja tur evaņģēliju. Listrās bija kāds nevarīgs vīrs, kroplis no mācmiesām, kurš nekad nebija steigājis. Viņš sēdēja un klausījās Pāvila runājumu. Vērīgi to uzlūkojis un ieraudzījis, ka viņā ir ticība tikt dziedinātam, Pāvils sacīja stiprā balsī. Celies un stāvi stingri uz savām kājām. Tas pielēca kājās un sāk staigāt. Kad ļaužu pūlis ieraudzīja, ko Pāvils bija izdarījis, tie sāk skaļi kliegt likauniešu valodā. Ja mums ir nokāpuši dievi, cilvēki izskatā. Viņi nosauca Barnabu par Zevu un Pāvilu par Hermeju, tādēļ, ka viņš bija galvenais runātājs. Priesteris no Zeva tempļa, kas atradās ārpus pilsētas, atveda pie vārtiem vēršus un upura vītnes, un kopā ar ļaudīm jau grasījās upurēt. Apustuļi Pāvils un Barnaba to dzirdējuši, pārplēs drēbes un metās ļaužu pūlī kliegdami. Vīri, kādēļ jūs tā darāt? Mēs esam tādi paši ciešanām pakļauti cilvēki kā jūs. Mēs sludinām jums evaņģēliju, lai jūs atgrieztos no šiem mājiem pie dzīvā Dieva, kas radīs debesis un zemi un jūru un visu, kas tur iekšā, un kas ļāvis visām tautām iepriekšējās paaudzēs iet savu ceļu. Tomēr viņš nepārstāja par sevi liecināt ar labiem darbiem, sūtīdams no debesīm lietu un ražas laiku, sagādādams jums barību un piepildīdams jūs sirdis ar prieku. Tā runājot, viņiem tikko izdevās atturēt ļaužu pūli no upurēšanas viņiem par godu. Tad ieradās jūdi no Antiohijas un Ikonijas un noskaņoja ļaudis pret viņiem. Viņi nomētāja Pāvilu akmeņiem un domādami viņu jau nomiruši, vilka to ārā no pilsētas. Kad mācekļi apstājās viņam apkārt, viņš piecēlās kājās un iegāja atpakaļ pilsētā. Nākamajā dienā viņš kopā ar Barnabu izgāja uz Derbi. Arī tajā pilsētā viņi pasludināja prieka vēsti un darījuši daudzas par mācekļiem atgriezās Listrās, Ikonijā un Antiohijā. Viņi stiprināja mācekļu dvēseles un mudināja palikt ticībā, sacīdami, ka Dieva valstībā mums jāieiet caur daudzām ciešanām. Viņi iecēla draudzēs presbiterus un ar lūkšanām un gavēšanu uzticēja viņus kungam, kuram tie bija sākuši ticēt. Izgājuši cauri Pisidijai, viņi nonāca Pamfīlijā. Tad, pasludinājuši vārdu Pergē, viņi devās lejup uz Atāliju. No turienes viņi ar kuģi devās uz Antiohiju, kur viņi bija uzticēti Dieva žēlstībai tam darbam, ko tagad bija pabeiguši. Tur ieradušies un sapulcinājuši draudzi, viņi vēstīja, cik daudz Dievs caur viņiem darījis un ka viņš ir atvērs ticības durvis pagāniem. Kopā ar mācekļiem viņi pavadīja krietnu laiku.